No 14. līdz 16. jūnijam Ērgļos noritējas 6. Latvijas lauku kopienu parlaments. Tā mērķis ir vienkopus pulcēt cilvēkus, kuri nevēlas noskatīties uz lauku sarukšanu, bet ir gatavi rīkoties, saskatot metodes, iespējas un potenciālu lauku apvidu attīstībai. Parlamentā piedalījās vairāk nekā 300 dalībnieki no visiem Latvijas reģioniem, arī no ārvalstīm. Starp tiem gan Latvijas, gan dažādu Eiropas valstu amatpersonas, lauku attīstības eksperti un praktiķi. Tie cilvēki, kuri laukos dzīvo, strādā, veido ģimenes, vada uzņēmējdarbību un aktīvi darbojas savas apkaimes veidošanā. Ja mēs visu laiku domāsim, ko par mums domā Rīga, diezvēl mēs tālu tiksim, sāksim ar sevi. Šeit ir aktīvie cilvēki, kas domā, kā attīstīt kopienas, meklē iespējas, kā saviem ciemiem, mazajām pilsētiņām būt aktīviem, saliedēt un vienmēr priecājas par saviem padarītajiem darbiem. Kopienu parlaments, kur mēs ļoti uzskatām un parādām to kvalitatīvo spēcīgo lauku balsi, ir kalpojis, lai dažādus ministru kabineta noteikumus mēs varētu izmainīt, lai mēs varētu pārstāvēt finansējumu un parādīt, kā tas finansējums efektīvi tiek nevis sadrumstalots, kā šķitreiz šķiet, pāris simtiem katram, bet patiesībā cik milzīgu papildus pievienoto vērtību tas dod. Parlaments notiek reizi divos gados un tajā izskanējušie viedokļi tiek apkopoti rezolūcijā un iesniegti politikas veidotājiem. Starp laukiem sāpīgākajiem jautājumiem, līdztekus izglītības, medicīnas un ceļu jautājumiem, tiek uzsvērta virkne neskaidrību, ko radījusi administratīvi teritoriālā reforma. Tāpat kvalitatīva interneta pieejamība, mobilitāte no pagastiem uz novada centru un iedzīvotāju līdzdalība, tostarp līdzdalības budžets un iedzīvotāju padomju veidošana. Šobrīd sāpīgs jautājums un uztraukums ir par to, vai un kā šie līdzdalības veidi tiks ļoti pēc būtības ieviesti, nevis formāli, nevis ķeksītim ir pieejams, ja vēlaties izmantojot, bet tiešām iedzīvotājiem piemērots. Lai neizpildās viss tas, kas rezolūcijā būs rakstīts un kas ir vajadzīgs laukiem, bet kaut kāds pienesums tam visam redzējums vismaz būs. Un cie augšas, jāsaka, gudrās galvas varbūt sapratīs, ka lauki nav vēl izmiruši, un lai viņi dzīvotu, par viņiem ir jādomā, jārūpējās. Tās problēmas, kas šobrīd ir laukos, tas, ka paliek lauki tukšāki par darba vietām, par infrastruktūrām, tas ir jārunā nevis tikai reizi par diviem gadiem, bet to vajadzētu runāt un pacelt augšā katru dienu. Laukos samazinās iedzīvotāju skaits, bet ir patīkami dzirdēt, kad atgriežas jaunās ģimenes, vēlas šeit dot savu ieguldījumu. Vienai daļai atgriežas uz vecāku mājām, viena daļa tiešām iegulda savus līdzekļus. Par to ir domājuši jau laicīgi, kad Rīga nebūs tā, kur dzīvos. Lielākās problēmas ir dzīvojumā platība un darba iespējas. Jādomā par mobilitāti. Un es arī saprotu tos cilvēkus, kuri paši nevar daudz ko izdarīt, tad ir jādomā par to, lai viņu bērni izaugtu un būtu stiprāki par saviem vecākiem, ka tas sabiedrībai ir jāpalīdz. Tas tā kā būtu tiem varas gaiteņiem. Lūdzu, domājiet par mobilitāti. Lūdzu, savienojiet Latvijā pagastu centrus ar asfalti. Mums ir ļoti daudz neveiksmu konkrētās lietās, kur mēs esam pieprasījuši un teikuši lielus finansējuma avotus prasot, bet es teiktu, tas sausais atlikums un vērtīgais ir tas, ka ļoti daudz solīti pa solīti mēs to holistisko atbalstu lauku kopienām esam panākuši veidojuši, un te, kur mēs kopā daudzi simti pasakam vienotā balsī, kas ir svarīgs laukiem, ir ļoti palīdzējis arī tādā gan lobēšanā, gan pašu kopienu spēcināšanā. Jāpiebilst, ka uz ziņojumiem, paneļdiskusijām un rezolūcijas izstrādē, parlamenta dalībniekiem bija iespēja iepazīt Ērgļu puses skaistākās vietas un aktīvākos cilvēkus, dzirdēt viņu pieredzes stāstus, kā arī baudīt īpašu svētku programmu vienā no Ērgļu turisma pērlēm Rudolfa Blaumaņa memoriālajā muzejā Braki. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, Vidzemes televīzija.